Šodien pie manas podcastā viesojas izglītības uzņēmuma Lielvārds vadītājs Andris Gribusts. Sveiks, Andri! Sveiki, Laura! No šodien mēs sarunāsimies par dažādām aktualitātēm un procesiem, kas saistīti ar izglītību un attālinātajām mācībām. Un, ja pirms gada šajā laikā mēs vēl pat nenojautām, kur mēs būsim šobrīd, un ka ik viens, kuram ir vai nu bērni skolas vecumā, vai kuri paši varbūt mācās studē augstskolā, būsim saskārušies ar to, kas tad īsti ir tās attālinātās mācības. Un es vispirms gribēju vaicāt tev, kā uzņēmuma, kas piedāvā digitālos resursus gan skolēnu, gan skolotāju izglītībai, vai tev bija kāda nojausma par to, tajā, piemēram, gadu atpakaļ šajā laikā, ka mēs kaut ko tādu varētu piedzīvot, ka principā vienā dienā tas, ko tu dari, tā kā pilnīgi uzsprākst. Jā, ja jāsaka godīgi, tad man tas iepriekš paredzot noteikti nebija, ka tas varētu tik ļoti strauji un ar tādu tik lielu ietekmi mainīties. Un arī manuprāt, tas bija janvārs pagājušā gada, arī sakojot līdz notikumiem visā pasaulē un izdzirdot arī stāsts par kas slēdz pilsētas Ķīnā un kad arī šis te vīrus jau tuvojas arī citām pasaules valstīm, arī kaut tajā pašā mirklī nelikās, ka tam varētu būt tik liela ietekme. Jā. Un, bet, protams, ka mēs šodien esam tur, kur esam, un man ir patiesi liels prieks, ka tās investīvas un investīcijas, kuras mēs bijām iepriekš veikuši un savā ziņā neapzināti bijām gatavi palīdzēt skolām, skolotājiem Latvijā, skolēniem, arī šajā mirklī, ka tā Marta nedēļa pēc brīvlēka bija tas strauši pārorientēšanās posms, ka mēs ar saviem resursiem varējām palīdzēt, tiesim, tas vispār nepārautos to saiti starp skolotājiem un skolēm. Mm-hmm. Kad jūs sākām tam gatavoties, jo, jā, jūs saki, janvārī vēl bija tā sajūta, ka varbūt, nu, varbūt līdz mums tas nenonāks un varbūt nav tagad jādomā par to, kas varētu notikt un ko būs jāmācās attālināt, kad jūs sapratāt, ka ir jādomā? Tad, kad ir ārkārtējā situācija izziņot vai tomēr nedaudz ātrāk? Ja, pilnīgi precīzi es varbūt tagad nevarēšu pateikt, bet jā, bet tiklīdz jau sākās tās runas, sākās tātad, manuprāt, pirmais bija Itālijā, ja es nemaldos, kur tika Lombardijas reģiona un tamlīdz, tad jau, nu, teiksim, tā situācija kļuva tāda tuvāka un tad jau mēs arī no savas puses centāmies, teiksim, mobilizēt savus iekšējos resursus, to, ka būs nepieciešams pastiprināt šī te digitālā satura tieši veidošana. Bet, ja mēs skatāmies, teiksim, to pagātnē, tad Lielvārds un tā digitālās lietas izglītībā, tās jau ir jau 15 gadus senas, sākot ar to, ka mēs braukājot apkārt pa dažādām izstādēm pasaules, vērojot, nu, teiksim, arī tehnoloģiju izstādē izglītībā, mēs jau smēlāmies iedvesmu un atradām savus sadarbības partnerus, ar kuriem sākām, piemēram, tās pašas, nezinu, tagad jau ierastās interaktīvās tāfeles lietas un tamlīdzīgi, un arī tad mēs sapratām, ka, nu, dzelzis ir dzelzis, bet vajag jau saturu, lai tur būtu ar ko darīt, un tā soli pa solim mēs arī nunācām pie savas mācību satura vidus platformas som.lv, un jā, un tad šajā te laikā to šobrīd izmanto ļoti, ļoti daudz skolotājiem visā Latvijā. Jā, tu man atsauci atmiņā digitālās tāfeles. Es atceros, ka tad, kad es mācījos vidusskolā pēdējos gados, tad sāku runāt par to, kaut kādas pirmās parādījās, un tas liekas jau tik sen tiešām. Bet jā, Soma.lv ir daudz resursi, starp citu, gribēju ieiet tagad, un es vispār nebiju piefiksējusi, ka mans bērns var bezmaksas piekļūt tur viss kaut kam, jo skola to ir apmaksājusi. Nu, es laikam neesmu no tiem cītīgākiem vecākiem, kas sako līdzi, nu, to, ko skolotājs atsūta, droši vien kaut kas ir arī no turienes paņemts, to arī izpildam, bet vai vispār var izmērīt to, cik ļoti ir pieaugus tā lietošanas kaut kāda statistika procentuāli no tā laika, kāds bija varbūt pirms gada un kā ir tagad? Jā, tā lietošana ir ļoti, ļoti strauja.
pieaugusi, un jo tādā ikdienas mācību procesā tas vairāk bija kā tāds, pirms šīs citas stāvokļa bija vairāk tāds kā papildus materiāls, kur nu, paralēli darbam klasē ir nu, kaut kāds lietas, ko mēs varam vai tur parādīt video vai uzdot uzdevumus. Bet, protams, ka šī situācija, kad nav tik bieži pieejams tas tā savstarpējā saskarsmes ar skolotājiem skolēnu, bet tas saturs ir jānodod vai, nu, teiksim, jāpārbauda, cik lielā mērā skolēns ir vai bērns ir to apguvis, vai viņš ir atvēris, vai viņš ir skatījies, vai viņš atbildējis, kāds ir viņa tas progress. Ja? Tad šis šajā mirklī ir kļuvis par tādu arī nu, vienu no tādiem pamat rīkiem. Mm-hmm. Un skatoties arī, Un es negribētu teikt, protams, ka Soma, tikai Soma vēl ir Latvijā ļoti daudz citi lieliski resursi un tas viss kopums faktiski arī, nu, kā mēs redzam arī no starptautiskajiem, ka protams, arī tas Latvijas situācija tā ir bijusi, manuprāt, pozitīva, jo patiešām ir vairākas tās platformas, ir jau strādājoši tāpat skolvadības sistēma, e-klas vai maikūpa, kur jau šī saziņa notiek. Tā ka, nu, es domāju, ka Latvijas kontekstā mums tas ir bijis vēl salīdzinoši ļoti, ļoti veiksmīgi. Mm-hmm. Kas ir tie resursi, kas ir vispieprasītākie šobrīd? Vispieprasītākie ir no skolēnu skatījumiem vairāk ir šīs vietgrāmatas, ko mēs saucam proti, kas ir kā temata izklāsts, kurā ir teksts, video paskaidrojoši un tēmas beigās ir tāds kā vairāk jautājumi, kuros skolēns var pats sevi nomērīt, cik labi viņš ir šo te saturu apguvis, viņam, teiksim, to, ko mēs saucam par progresometru, ka viņam rādās, cik procentuāli tātad no tiem jautājumiem viņš ir atbildējis, kas viņam vēl ir tās lietas, kur viņam rādās tur sarkans vai zaļš, ja? Un arī šī gadījumā Somas kontekstā, ja to uzdod skolotājs ar e-klasu, tad to redz arī skolotājs. Mm-hmm. Ja, tā, ka tas ir tas tās šobrīd populārākais. Jā, mans dēls arī ir pildījis šāds te uzdevums, ka uzreiz pēc tam pats var apskatīties, cik tas procents ir bijis, un ja mēs sākām runāt par to vērtēšanu, tad varbūt par to arī paturpināsim. Es lasīju tavu viedokli par mācību darbu vērtēšanu, ka bērnam klasē vajadzētu sacensties principā tikai pašam ar sevi un to progresu salīdzināt tikai ar konkrēto bērnu, ko varētu saukt tātad par tā formatīvo vērtēšanu. Kas nozīmē, jā, ka skolotājs vai vecāks ka seko līdz tikai tam, kā tas bērns progresē pats attiecībā uz to, ko viņš prot. Vai tavuprāt to ir vieglāk vai grūtāk izdarīt tādā attālinātā formātā? Attālinātā formātā, manuprāt, ka tas ir vieglāk, jo arī liela daļa no šiem digitālajiem resursiem, kas ir un platformām, viņas ir veidojušās jaunas, un viņas arī tendētas ir arī šos risinājumus veidot pēc, nu, teiksim tā, varbūt negluži jaunās pieejas, bet pēc tā šīs te pieejas. Pilnveidoties, jā, ka mums ir daudz svarīgs, svarīgi mērīt ir tieši tajā procesā, kamēr bērns vai skolēns mācās, ja, un jo tikai tad, ja mēs šajā procesā redzēsim, tad kas ir tās tēmas vai jomas, kas vai jautājumi, kas viņam nav skaidri vai ir, nezinu, pārprasti vai nav līdz galam izprasti, tad arī redzot to informāciju, skolotājiem būs vai, nu, jebkam citam, kas līdzsako, būs vieglāk reaģēt. Nu, tas ir tas par to ikdienas formatīvo vērtēšanu. Pret tā varbūt tad, kad mēs mācījāmies, vairāk dominēja tomēr tas gala vērtējums, tās atzīmes, bet tā problēma tām atzīmēm ir viņas nav ne labas, ne sliktas, tas arī ir labi, ka ir šī te, ir atzīme, bet parasti pēc tās atzīmes, nu, mēs neko daudz ar to vairs nevaram darīt, ja, tad tas ir kaut kāds gala vērtējums, un tēma beidzās, un mēs ejam uz priekšu. Mm. Savukārt šīs formatīvā vērtēšana, un kur mums šīs te platformas arī palīdz, ka tās dod iespēju skolotājiem redzēt tajā mirklī, kad bērni mācās, kas ir tie jautājumi, par kuriem ir jārunā, par kuriem ir jāaktualizē, kas nav saprasts. Protams, ka situācija ir dažādas, mēs paši arī zinām, ka izsevišam mēs, protams, ka vērtēšana nav, nu, tā ļoti vienkārša tēma, par kuru ir balts vai melns, ka tur ir
dažādi elementi, ko ņemt vērā, un attālinātā mācību procesā tieši tāpat no vienas puses tie platformas atļauj redzēt to, kā skolēniem veidojas šis te progress, no otras puses mēs arī līdz galam nevaram būt pārliecināti par katru bērnu, vai kāds vecāks viņam nepalīdz, vai, vai tam līdzīgi. Jā, līdz ar ko tas vairāk ir, no kuras puses mēs skatāmies, bet, bet principā tāda šīs te sistēmas, platformas, Un arī tas, kā mēs cenšamies būvēt Soma.lv, ka tas ir rīks ikdienas mērīšanai, ka, ka tas nav tik, jā, nu, ka tas, ka, ka tas dod iespēju skolotājiem redzēt tajā mirklī, kad skolēns mācās, kas notiek. Jā, tāds pārskatāmāks veids droši vien. Bet jā, droši vien daļai no, no vecākiem vai arī skolotājiem joprojām, nu, varbūt ne, es nemācēšu ne par skolotājiem, par vecākiem, jo es esmu vecāks, ir tā, tās priekšstats, ka tā atzīme ir tas izglītības kvalitātes rādītājs, ka, kur visiem klasē ir, varbūt, tur lielākai daļai labas atzīmes tajā priekšmetā, tad viņiem ir labs skolotājs un viņiem ir laba izglītība, bet kas tavuprāt ir šī tā labā izglītība, kas ir tas, pēc kā mēs varam secināt, mans bērns pabeidzot skolu būs iegūst labu izglītību kvalitatīvu. Kas tie faktori, pēc kuriem mums vispār vajadzētu to mērīt? Tas ir tas progress, jā. Kaut kādi sasniedzamie mērķi noteikti arī, kas ir oficiāli noteikti. Ļoti, ļoti, ļoti labs jautājums, Laura. Man liekas, arī tas ir jautājums, kas ir, ko ikdienā mēs paši sev visu laiku cenšamies uzdot. Un es domāju, arī pasaulē šis jautājums nav līdz galam 100% atbildēts. Jo, protams, ka tās skolu un mācīšanās, nu, tas jau... Nav tikai par to, ko es nu, iemācos, neesam, zinu un protu. Tas ir arī plašāks lauks tās pašas sociāli-emocionālās prasmes, cik mēs labi protam sadarboties ar citiem. Kāda ir mums ir bijusi šī emocionālā situācija vai, vai esot skolā kaut kādā noteiktā vidē, kā tas ir atstājis iespaidu tieši uz manu personību, uz nezinu, manu psiholoģisku veselību un attieksmi tālāk, kā es varu realizēt sevi tālāk dzīvē, tas pašas līderības spējas un tam līdzīgi. Bet, protams, ka arī zināšanām ir ļoti liela nozīme un skaidrs, ka šeit jābūt ir tam balansam starp zināšanām, kuras mācos starp tām attieksmēm un arī prasmēm, kuras iegūstu. Mm. Un šobrīd, lai tā precīzi nomērītu tādu instrumentu, nu, vismaz Latvijā nav, ka, protams, mēs mēram pēc atzīmēm, mēs mēram pēc eksāmeniem, centros eksāmenu rezultātiem, mēs varam mērīt pēc tālāk, kādās citās augstskolās iestājās mūsu bērni, bet ikdienā droši vien tas, ko es pats cenšos skatīties arī līdz saviem bērniem, cik emocionāli viņi labprāt gribiet skolu, tad attiecīgi arī tās pašas vērtējumas, ko sniedz pedagogi. Tā ka es domāju, ka tāds vienas konkrēts atbildes nav, jo par šo mēs arī varētu sapulcināt šeit pilnu galdu ar ekspertiem un diskutēt ļoti ilgi par to, vai tas ir svarīgāks par to vai nē. Manuprāt, tas slēpjas skolotājos, cik skolotājs Kā viņš pats redz to savu darbu, savu misiju, jo tad, ja, piemēram, mēs runājam par tiem pašiem formatīvu vērtēšanu, nu, vai es redzu, ka tur, nezinu, ir kaut kādas lietas, kas skolēni nesanāk, vai es vienkārši tā kā atstāju to, vai nē, vai es ņemu to savu to, nu, līderību rokā un cenšos palīdzēt un risināt šo jautājumu. Un tad jau beigās arī tās ikdienas lietas to atzīmi arī veido. Jā. Tas droši vien, ka tā. Nu jā, tas ir ļoti komplekss lietu kopums. Es vēl padomāšu par šito, varbūt pēc sarunas mums vēl. Jā, droši. Nu, kas attiec uz skolotājiem, tad nu, viņiem bija arī, protams, jāpielāgojās šai situācijai. Es gribēju tev vaicāt, cik svarīgi arī viņiem ir šajā posmā izglītoties, turpināt izglītoties, un vai ir kaut kādi resursi, kas ir pieejami tieši skolotājiem, kaut kāds atbalsts, lai viņi
neapjuktu visā šajā attālinātajā procesā. Jā, noteikti. Nu, protams, ka emocionāli komfortablāk un mierīgāk jutās tie skolotāji, kuriem, kur jau, teiksim, iepriekš pier ar tehnoloģijām uz tu, kurām varbūt tas lēciens nebija tik straušs, nu tāda neliela pārorientēšanās, bet, protams, bija liela daļa, kuriem tas ir, tas bijis tās ļoti, ļoti pamatīgs pārmaiņas. Un arī šeit ir tā atšķirība, to, kā mēs to redzējām martā, kā tādu pēkšņu situāciju, Jā. Kur tagad ir jāreaģē. Un tur visrīzāk nosrādāja, veiksmīgāk nosrādāja tām skolām, kurām arī nu, iekšējā savās skolās organizācijās bija vairāk tāda sadarbības, ka mēs nu, skola spēja ātri pieņemt lēmumus, ātri palīdzēt viens otram arī tiem kolēģiem, kuriem varbūt nav šīs iepriekšējās pieredzes. Nu, kā tādu ātro risinājumu. Nu, tas, kā mēs redzam šobrīd, ja, no, jau, ka tas ir tās ilgtermiņa, un tas ir arī laiks, jā, kurā es pastāvīgi nu, varu censties un meklēt un pilnveidot sevi. Jā. Bet noteikti, jo viens es mācos, protams, darot, kas ir ļoti svarīgi, un, protams, ka pirmās reizes visāk, kad ir, teiksim, atklāti izgāšanās, jeb kas, ko mēs, man liekas, daram pirmo reizi, bez liels pieredzes, būs savu veidu, nesniegs to labāko rezultātu, bet darot to nedaudz piekalibrējot, saprotot, kas tās lietas, ko var mainīt, var darīt labāk, ka tā profesionalitāte tikai aug. Un tas, ko, nu, ko mēs no savas puses arī šajā te kontekstā, mēs arī piedāvājam dažādu VD kursus, ka skolotājs savā, nu, nevar teikt, brīvajā laikā, bet laikā, kad viņam nav jāvada stundu, savādu mācības, var iziet dažādas e-kursus, kā izmantot vai, nezinu, tās pašas platformas vai konceptuāli tās vai pedagoģas lietas, kā labāk strādāt ar attālinātā procesā. Un varbūt to arī redzi, kas ir tas, kas visvairāk skolotājiem šobrīd ir pieprasītākais materiāls, ja tā var teikt, tāds izglītojošais. Kas viņam interesē visvairāk? Jā, tajā pirmajā posmā noteikti interesēja, viņš iedalās vairākos posmos, jā. Tajā pirmajā posmā noteikti interesēja, nu, sevišķi, nu, kas vispār ir tie resursi, ko mēs varam izmantot, līdz ar ko tur mēs arī YouTube palaidām dažādas video, kā tos pašas Microsoft Teams, kā mēs varam izmantot, jo arī, nu, iepriekš tā nebija tāda tik ierasta prasme vai teiksim, kā to pašu zoomus un tam līdzīgi. Nu, tad tas nākamais attīstības posms ir, kā labāk saprast, kā strukturēt. Nu, cik daudz man vajag, nezinu, kamerā runāt, cik daudz man vajag uzdot uzdevumus, vai kādā veidā to miksēt, vai es runāju ar 25 bērniem, vai nē, man labāk ir mēģināt sadalīt pa grupiņām, un tad katru grupiņai, grupai to izrunāt tādas dažādas organizatoras lietas. Nu, protams, ka šobrīd mēs jau runājam pa jau tādā ilgākā periodā arī par šo te psiholoģisko atbalstu, Jā. Kas ir ļoti vajadzīgs gan nu, pašiem skolotājiem, gan arī, lai skolotājs spēj dot nu, bērniem vai ieraudzīt tos bērnus, kuriem nu, ir grūti, un kā mēs zinām, arī šobrīd parādās dažādas aptaujas, ka šī situācija nu, kļūst aizvien nopietnāk. Mm-hmm, jā, tas sociālais un psiholoģiskais aspekts noteikti būs atstājis kaut kādas sekas, jo ja tādā mācības ziņā varbūt digitāli mēs būsim iegūši jaunas prasmes, vai ne? Iespējams, ka kaut kādas mēs būsim arī, nu, varbūt nezaudējuši, bet jutīsim sekas no tā, ka tās, nu, tās nesam praktizējuši tajā laikā. Bet kas tavuprāt, ja runājam par tādiem ieguvumiem no visa šī laika, ir tas, ko mēs varētu paņemt un varbūt turpināt to praktizēt? Jā, es domāju, ka noteikti, ka šīs zināšanas, kas ir iegūtas, ļaus pašai izglītības sistēmai būt fleksiblākai pie dažādu veidu pārmaiņām, jo jā, šobrīd ir Covid, kas būs pēc 5 gadiem, mēs nezinām, bet mums būs jau kaut kāda pieredze, kā rīkoties šādās situācijās, ka mēs spējam būt fleksibli un spējam attiecīgi rīkoties. Ja no tāda praktiskās lietas, es ceru, ka arī šobrīd ļoti daudz tiek radīts digitāls saturs.
Un ka mēs varēsim pēc šī varbūt vairāk domāt tieši par to personalizētu izglītību, ka iespējams, ka šo te mācību saturu, kas ir tīri zināšanas, tīri fakti, mums nebūs jāsēž klasē, lai to uzzinātu no skolotāja, bet to mēs katrs varēsim, nu, vai palīdzot bērniem atrast, vai noskoties kādu video, vai izlasot noteiktu fragmentu, ka tāds zināšanas varēs iegūt, nevajadzēs tērēt laiku sēžot klasē, bet klasē mēs tieši varēsim šīs zināšanas likt lietā. Mm-hmm. Proti izmantot to laiku, lai attīstītu šīs dažādas prasmes un no zināšanām iet dziļumā. Jo, teiksim, iepriekš, arī, ja tā satura digitālā nu, un tās pieejas nav tik daudz, tad ļoti lielu daļu laika mēs tieši klases solos pavadījām, uzņemot zināšanas vai no skolotāja vai no grāmatas. Mm-hmm. Tagad tās zināšanas, kā rāda arī šobrīd pieredze, un cerams arī, nu, ka kvalitīvas būs pieejamas viskur apkārt, kur bērni varēs individuāli savā tempā, iespējams kāds vairāk, kāds mazāk, bet jau tad sanākot visiem kopā, klasē mēs varēsim šīs zināšanas likt jau reāli lietā un attīstīt šīs te prasmes. Es ļoti ceru, ka tas mums ka to mēs paņemsim no šīs te situācijas. Tad, principā, varētu pat iedomāties tādu nākotnes skolu, kurā nav tie skolēni soli, bet bērni klasē darbojās vai ārā darbojās, jo to, ko viņi var sēžot, noskatīties vai izlasīt, to viņi var darīt, nu, principā, jebkur. Es domāju, ka noteiktos vecuma posmos tā noteikti būs. Mm-hmm. Protams, ka... nu, tas tie paši klases izkārtojumi arī jau šodien daudzās skolās ir dažādi. Arī, ja, tas atkal, kad mēs mācījāmies, ja, tad soli, es atceros, bija pieskrūvēti pie grīdas, ja, nu, galdi, kur tu nevarēji nekādi. Tomēr šodien jau tās skolas jau šobrīd ir tās vairāk fleksiblākas, ka galdas mēs mainam, dalam grupās, un jā, tas vēl dos iespēju kā to darīt plašāk, jo arī nu, to, ko nebūtu ne šodien, bet jau vairākus gadus tieši runā par šiem prasmēm attīstīšanu, un arī tām ir vajadzīgs laiks, nu, teiksim, iemācīties sadarboties arī ar varbūt cilvēku vai, nu, teiksim, klasē, ar kuru es negribu sadarboties, tik un tā ar iegūstu prasmi, sadarboties, bet tam vajag laiku, bet ja laiks mums jāvēlta klasē ir tikai, nu, ne tikai, bet lielāko daļu satura ieguvēji, tad mums, nu, tā laika, lai sadarbotos vai teiksim, nezinu, strādāt pie dažādiem projektiem, trūks mazāk. Mm. Par to klases vidi domājot, es tieši iedomājos arī, tas pats attiec uz ofisiem, kā tos veido šobrīd visur, jau mainās tā vide, lai cilvēkiem būtu tā, nu, komfortabli galu galā, nevis tā ir tikai sēdēšana pie galda un iekalšana, zināšana vai mehāniska darba izpildi, jo tas ir, jā, ļoti svarīgi. Bet vai nav tā, ka tagad, nu jā, tagad tas sociālās prasmes un sadarbošanās, mēs to nespējam praktizēt, mācoties tikai attālināti? Kā tu domā? Nu, tas vairāk ir, es domāju, atkarīgs no tā, vai mēs skolāniem dodam iespēju sadarboties. Ja teiksim, arī attālinātā procesā mums ir kaut kādi uzdevumi vai nedēļas projekti, kur mums ir sadalīti bērni dažādās grupās, kur viņiem iespējams jāveic kāda izpēte, nezinu, ņemsim vienkāršāko piemēru, nezinu, dabazinībā, sākumskolā par kaut kādu dzīvnieku vai sugu, jāatrod, jāuztais kopā prezentāciju, tad šādā veidā jau mēs tikai stiprinam šo sadarbošanos un arī sadarbošanos digitālā vidē, ko nu, šobrīd sagaida no, nu, nezinu, jebkurš darba devējs no saviem darbiniekiem. Ja? Bet, protams, ja teiksim, mēs vairāk koncentrējamies uz tikai, nu, lielākoties koncentrējamies uz to noteikti zināšanu apguvi, bet kā no skolotāja puses neveicinot uzdevumus, kuros skolotājiem ir iespēja sadarboties, nu, tad neveicinam, jā. Bet, nu, tā, nu, pieredze rāda, ka
Tik, cik, nu, mums arī atkal vienmēr ir kaut kāda savi piemēri, ka arī tās digitālās tehnoloģijas un tas bērni jau diezgan ātri adaptējas. Viņi ātri tajās pašos tīmos, it kā skolas kontos atrodas savus draugus, ar viņiem sačato, uztais draugu grupas, arī tur čatos apmainās dažādām ideju, nezinu, fotogrāfijām, tekstiem, tā ka attiecīgi liekot šīs te prasmes jau mērtiecīgi, Mēs varam apvienot divas, gan satura apguvi, gan arī šīs te prasmes, kas veidojas. Mm-hmm. Jā, pilnībā tev piekrītu, jo es arī biju ļoti pārsteigta, cik ātri bērni tam adaptējās, jo mans bērns mācās pirmajā klasē, kas ir tāds pats sākums un vispār skola ir vēl kaut kas jauns, bet nu es kā mamma, protams, tur uztraucos, vai viņš vācēs tur savai stundai pieslēgties un tur izpildīt, nenospiest kaut ko nepareizi, jo, ja tā padomā, tad, piemēram, datoru kā tādu, principā, nu, viņš nebija lietojis, tikai, nu, varbūt planšetē kaut ko telefonā, bet tas ir, es abrīnoju, kā tik ātri jau no pirmās reizes gan var atvērt savu stundu, gan tur izdarīt, un arī vispārējie bērni, kurus es tur no malas skatos, Tad pirmklasnieki ļoti, ļoti labi adaptējās, un par tām sociālajām prasmēm arī piekrītu, jā, kad ātri vien atrod, kur ir sarakstes sadaļa un viss pārējais, lai arī kaut kā to izdarītu. Nu jā, šeit, ja mēs runājam par viens no tādiem negatīvākajiem, kas ietekmē, protams, ir tie bērni, kuriem varbūt šī sociāla apstākļa nav. Jā, to noteikti, jā, vajag pieminēt. Nav tik veiksmīgi, jo, protams, nu, dzīvojot pilsētās un citi, nu, es negribu tagad pilsētas un lauki, bet... Nu, teiksim, kam ir citi apstākļi? Jā, teiksim, apstākļi, jā, tā tad viens... nezinu, man pašam ir dators, varbūt divi datori, man pašam ir prasmes, ja man bērnam kaut kas nesanāk, viņš man pajautā, es viņam palīdzu, es iesaku, es varu skolotājiem kaut ko ieteikt, tamlīdzīgi, bet cita situācija ir tajās ģimenēs, kur nav šo te iespēju ne pie tehnoloģijām, ne arī kāds tam bērnam var palīdzēt, un tas ir tas jā, es domāju, arī viens no valsts lielākajiem, šī brīža, jā, kā pēc iespējas vairāk palīdzēt tiem kuriem tas nav nodrošināts, jā. Lai šī te plaisa neveidotos vēl lielāka, jo arī šobrīd, kā mēs redzam, pierāda arī OECD dažādi pētījumi, ka šī plaisa ir, un mums jādara viss iespējamais, lai šo te plaisu mazinātu, lai pēc būtības tam, kur es piedzimstu, tam nebūtu tik liels ieteiksmes uz manu nākotni vai uz manām iespējām, kā es kā cilvēks, kā jaunietis, kā bērns varu sevi realizēt. Ja? Mm. Tā ka šis ir tas jautājums, kur, diemžēl, šis te Covid laiks, un to parāda aptaujas pētījumi OECD un ne tikai Latvijā, bet visā pasaulē, ka tā plaisa paliek arvien lielāka. Mm. Jā, tas ļoti labi ir izgaismojis šo problēmu, un, nu, lai to risinās, tā vispirms ir jāapzinās, un tas vismaz ir izdarīts, un cerams, ka tā arī tiks atrisināta, lai mēs tiešām visiem būtu vienlīdzīgas iespējas uz to izglītību, kas, protams, ļoti svarīgi. Par izglītības to plaisu, es arī tieši lasot Twitterī, kaut vai var redzēt, kā vecāk apmainās viedokļiem, kā šobrīd tie bērni mācās, jo projām ir varbūt vai no skolas vai atsevišķi skolotāji, kuri maksimāli izvairās no tās attālinātās, bet no mācībām tādā online režīmā, piemēram, nu, sagatavoju tu darbiņus, kurus tu pats izpildi, tev nav, nezinu, tur Zoom stunda vai kas, un tad ir varbūt pirmklasnieki, es salīdzināšu pirmklasniekiem, kuriem nu, nav vispār tāda Zoom stunda, viņam var vecāku visu darbu jāizpildi mājās, izprintētie, un es tagad salīdzinu ar savu pirmklasnieku, kuram ir Zoom stundas, un kurš online arī pilda uzdevumus, pats apskatās, cik tur procenti viņam ir. Bet tā arī savā ziņā varētu būt kaut kāda plaisa vai problēma? Noteikti. Nu, tam jautājumam šeit ir būt tie divi virzieni. Mm-hmm. Viens virziens, ka manuprāt, pēc savas būtības arī šī krīze Covid vēl vairāk pastiprināja tieši izglītības nozīmi, jo tas ļāva mums sabiedrībai paskatīties, nu, kas tad īsti notiek. Ja? Mm-hmm. Iepriekš varbūt es kā vecāks nu, virspusēji,
sakoju līdzi, tad tagad reāli man bija jābūt arī kā tam daļai, daļai no, no izglītības, kas ļāva, teiksim, visu sabiedrības uzmanību līdzi kā medicīnai, arī izglītībai pievērš šo, šo uzmanību un cerams, ka tas astās arī pozitīvi ietekmi uz, uz tālākiem procesiem, jo nu, tieši izglītības nozīmē. Savukārt tā otra lieta, nu tā otra lieta, ko tu minēji par tiem dažādiem, nezinu, dažādas pieejas, dažādas pieejas nu tas savukārt atkal, manuprāt, parāda to skolotāju lomu 21. Gadsimtā, jo ja es pats, kā vecāks, varu nu, izdarīt to, da, to nosīt, mācīt savu bērnu bez citu kādas iesaist, tad, principā, mans skolotājs nav vajadzīgs. Ja? Tā es pats varu atrast platformu, es pats varu atrast video un, un vai izpildīt uzdevumus, tad tā skolotāja loma nav tik svarīga. Savukārt, ja, kā mēs redzam, ka, kā, kā skolotājs organizē šo procesu, ka viņš patiešām viņā ir iekšā, viņš ir, viņš ir, viņa tā loma vēl šajā mirklī pastiprinās, ja? Tad tas vēl parāda šīs profesijas daudz lielāku ietekmi. Jo, protams, ka visur apkārt mēs runājam, un tas nav tikai izglītībā, bet par automatizācijām. Ja? Nu, ir daudz profesijas, kas izzūd, un, un arī izglītība vēsturiski bijusi ir viena no tām, kura prognozē, ka tā, nu, kā skolotāja profesija, ka tā nepazūdīs, ka vienmēr būs vajadzīgs skolotājs. Šī gadījumā tad vairāk tas jautājums, kāda veida skolotājs būs, būs vajadzīgs. Ja? Un, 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 un tieši šī te, jā, šeit, manuprāt, ļoti labi parāda to, to skolotāju lomu. Vai mēs varam bez viņa iztikt, ja es pats kā vecāks visur izdarīt, tad es varu bez viņa iztikt, ja, ja nē, ja man ir, ja nepieciešams, skolotājs ņem šo pašu rīcību savās rokās un, un palīdz un, un strādā ar bērniem, ja, tad, tad es redzu, jā, ka tas skolotājs man ir vajadzīgs un tā profesija ir svarīga. Tas man liek domāt par to, ka varētu... Varbūt varētu būt tā, ka ņemot vērā, ka skolotāju resursi ir trūkuši mums un, un regulāri skolas meklē priekšmetu skolotājus un tā tālāk, ka varētu būt, ka skolotāji ir mazāk, bet viņi ir varbūt profesionālāki, viņi ir nu, kompetentāki un tiešām iekšā tajā, ko viņi dara. Jo, protams, atkal digitāli viņi var mācīt vairāk bērnus nekā vai daļēji attālināt, vai kā nu tur tās pieejas būtu nākotnē, viņi var, jā, izglītot vairāk bērnus nekā vienā klasē vai apbraukājot pāris skolas un pasniedzot savu mācību priekšmetu. Tas varētu būt ieguvums pat sabiedrībai arī. Es domāju, ka noteikti, ka šīs zināšanas pieredze, ko mēs tagad, tagad gūstam, tas noteikti, noteikti palīdzēs arī to nākotnes izglītību veidot daudz. Daudz varbūt būt precīzāk, jo līdzīgi arī nu, dažādās diskusijās, kur esam piedalījies un tam līdzīgi, mēs redzam, jā, ka skolotāji trūks, ka skolotāji ir skolotāji liels vakances, un, bet laikā, jā, Nu, tā ir profesija, kurā ir liela, ļoti liela slodze, gan emocionāli, gan arī fiziski, un ļoti daudz skolotāju izdeg, un varbūt tāda mācīšanās, ja tā būtu kaut vai daļēji tāda attālināta, var viņiem palīdzēt, es nezinu, justies labāk savā profesijā, varbūt arī nē, to nu lai atdod skolotāju, protams. Jā, droši vien, ka tas, jā, tas ir tāds arī nu, izpētes vērtīgs posms, jo es tā kā es nāku no skolotāju ģimenes vairākās paudzēs, es, protams, arī zinu to ikdienu un parasti tās arī sarunas ir parunā ap skolu arī mājās un, protams, ka tas ir tāds arī savu veidu, nu, misijas darbs un tu esi viss iekšā tajā, bet lai ieviestu ikdienā, tur ir vēl tās ceļš ejams.
Nu, tīri no pārliecības viedokļa un skatoties tieši šajos datos un pētījumos, kā mainās tā gan zināšanas, gan arī sociālās, jo, protams, pilnīgi piekrīt, ka visieši vecākos posmos vidusskola, ģimnāzija, kur pēc līdzīgi principu var organizēt, ka ir skolotājs, kas strādā ar vairākiem bērniem, iespējams, kaut kāds padziļināt tie kursi, kur tu vari pieteikties, un tā, ka tas iespējas ir šobrīd vairāk, tie jautājums ir arī par mazo galu, par to īpatsvaru. Ja mēs runājam par tādu attālinoto mācību iespējamo nākotni kaut kādās formās, varbūt tādas daļēji varētu arī atrisināt kaut kādu problēmu par izglītības pieejamību, tīri runāt par augstāko izglītību, kas ir nu, maksas un tā, ka mums nav jābūt uz vietas, varbūt tas ir izdevīgāk finansiāli, un ka varbūt vairāk var atrast laiku mācīties, un nu jā, varbūt tas varētu arī palīdzēt kaut kādā augstākās izglītības tādam līmenim. Es domāju, ka noteikti un augstākajā izglītībā, nu, manuprāt, arī pirms tam jau bija ļoti nu, tāds pamatīgs iestrādnes. Mēs visi zinām par to pašu MOOCs, par Coursera un citiem, un, kur universitātes publicē savas, un pa Latvijas universitātē un RTU arī Sradiņu universitātē, tā ka arī šeit tas... jau tas jau viss, manuprāt, arī ļoti labi notiek. Jā, protams, ka jāskatās arī, kurā no šiem studiju posmiem un cik daudz, jo, nu, tā kā mūs sarunā arī vairāk izskanēja, ka ļoti svarīgi ceļš arī augstskolā, protams, tas sociālais konteksts, tavi grupas biedri, kursa biedri, tā ka tas ir tas, kas bieži vien šādās formās arī, nu, ir grūtāk izdarāms. Nu, nav neiespējams, bet ir grūtāk, jā. Nu, mēs varam secināt droši vien to, ka bez tādas sociālo prasmju mācīšanas, apgūšanas nekas nenotiks. Visticamāk, pie tā mēs paliksim vēl ilgi arī klātienē, bet vai varētu būt tā, tavuprāt, ka mēs nonākam kaut kā tā brīdī līdz tādām kombinētas tās pieejas? Ka ir daļēji tas un daļēji tas. Nu, mēs jau runājām īstenībā to par to, ka mazie, nu, kad bērni var pie datoru visu apskatīt un tad tālāk darboties klasē. Es man grūti to prognozēt tagad, nezinu, tuvāko gadu laikā, bet tas viss jau lēnām uz to iet. Ja mēs paskatāmies, ja mēs salīdzinātu tavu telefonu, manu telefonu, nezinu, tavu Facebook un manu Facebook vai tavas lietotnes un manas lietotnes, tās ir nu, pilnīgi divas dažādas. Un līdz ar ko, protams, arī palielinoties šīm iespējām, iestrādnēm, arī mācību saturā, tas ļauj tam pašam bērnam, jaunietim nu, censties to pielāgot pēc tā personalizēt, jo jebkurš arī viss šī jaunās tehnoloģijas, viņas ir būvētas, ka tur nāk tā informācija, tā vērtība, tas ir tas, ko es pielāgoju priekš sevis. Protams, mums ir jāstrādā pie šīm te pašvadītas mācīšanās prasmi attīstīšām, lai es spēju, nu, lai nav, tas nav tā, ka lai tas nav atkal tas otrais grāvis, ka man viss ir tikai pa izklaidu un pa mācībām nekas nav, bet ka es saprotu, spēju nosprost to savu mērķi, spēju atrast, kā es pie šī te mērķa var nonākt, un man ir atbalsts un sistēmas, kā es spēju novērtēt, kur es esmu, ja, un cik, kas ir vēl tie mani nākamie soļi. Un šeit tas jau, kas jau vairākas gadus arī Latvijā, par šīm te pašvadītas mācīšanās prasmu attīstīšanām, tas šajā tehnoloģiju laikmetā, tas ir viens no tām, es gribētu teikt, atslēgas prasmēm, lai mēs katrs varētu dzīvē veiksmīgi darīt to, ko mēs protam, vēlamies, nezinu, katrs realizē to savas intereses un potenciālu. Jā, tiešām, un izklausās, ka varētu būt tās bezmazai mācību algoritmas, kas ir it kā mēs darām vienu, bet katram ir pielāgots nedaudz tas viņa interesēm, viņa spējām un tam, kas viņam galu galā patīk, jo tieši darot to, kas tev patīk, tu jau vislabāk arī mācies, vai ne, to, kas tev interesē. Protams,
ir kaut kādi rāmji tam visam, bet principā tur var izpausties tā iekšienē. Nu jā, un vēl viens, ja mēs pieskaramies ne tikai tehnoloģijām, arī saistībā ar to, kā mēs mācāmies, arī tas attīstās ļoti strauji un parādās pētījumi apkopojumi, kā veiksmīgāk mēs varam ātri apgūt kaut kādas lietas un tam līdzīgi. Un šeit, protams, arī kas ir jāapzinās, ka, ar ko ir jāstrādā, ka, nu, ja mēs atceramies arī savā pieredzē, ka mēs esam kaut ko iemācījušies vai kaut ko tā līdz galam sapratuši, ja mēs esam piepūlējušies. Mm-hmm. Ja? Ka tas mūsu aha moments vai tā eurēka, ja, ka esam, es beidzot sapratu. Jā. Nekad nav bijis tā, ka es paskatos un man viss ir skaidrs. Vienmēr ir bijis starp tādu it kā sākotnēji, it kā es to saprotu, bet tiklīdz seju dziļāk, man rodas vairāk jautājumu nekā atbildes. Iespējams, vienā posmā esam vispār iesprūdus un man liekas, kam tas vispār vajadzīgs. Bet tad, kad es apzinos to, ka ja es pārvaru šo posmu, ka tad es būšu spējīgs līdz galam izprast kaut kādu, nezinu elementu. Un tas ir stāsts par šo te izaugsmu domāšanu, jeb growth mindset, kā angļu valodā, kas arī ir vieno tādā, nu, nezinu, tehnikām, nu, ko ikdienā mēs varam viens otram nodot. Jā, ka tehnoloģijas izmantošana, tas nenozīmē, ka man viss nāks viegli, un, ka tagad dēļ tehnoloģijā, un tāpēc, ka tas ir viegli, es sapratīšu. Bet arī šeit apzināties to, ka tehnoloģijas var būt man kā rīks, ar kur es varu patiešām iet dziļāk un izprast tās tēmas. Lieliska atziņa, manuprāt, un doma, jā, ir, ka tu gūsti tādu baudi no mācīšanās, ja tu esi noticējis sev un esi pārkāpis pāri tām kaut kādām grūtībām un uzzinājis to, ko tev vajadzēja uzzināt, un tad tas ir daudz, manuprāt, arī tu iegūsti tas cilvēka pašvērtējums no tā, ka es to spēju izdarīt, un ka tas nenācās viss tik viegli, nu, tiešām izklaidējoši tikai, jo ir, nu, jā, jāspēj arī tomēr piepūlēties nedaudz. Varbūt, manuprāt, mēs esam izrunājuši jau diezgan daudz ko par šīm tēmām, un būtu ļoti interesanti satikties vēlreiz pēc gada un paskatīties, kas būs noticis ar izglītības sistēmu, kur un kā mēs mācīsimies, bet varbūt ir vēl kaut kas, ko tu vēlies piebilst visā šajā kontekstā un kādu noslēdzošo domu pateikt. Jā, mēs ļoti daudz pieskārāmies tieši šīm te šodienas aktuālām tēmām un patiešām būtu ļoti interesanti pasīties, kā tas attīstās, bet nu, es pēc tās būtības esmu vairāk optimists un skatos uz nākotnēm ar lielu cerību. Un nu, arī šajā situācijā, kas nebūtu nav viegla, arī tas ir savu veida izaugsmas domāšanas tests, kuru pārvarot, mēs varam atrast labākos risinājumus, tieši kā organizēt, kā domāt par mācīšanos tuvākajā nākotnē, jo, protams, ka šī te pasaule kļūst aizvien neparedzamāka un mums ir jābūt gataviem dažādām situācijām. Tā ka es aicinātu ikvienu arī no jebkuras situācijas mēģināt saprast, kas tas labākais un arī tāpat laikā, kas varbūt nestrādā, bet arī mēģināt to uzlabot un attīstīt. Jā, galā bez grūtībām un izaicinājumiem nekāda izaugsme nav iespējama, tā kā cerēsim, kad mēs nonāksim pie vērtīgiem secinājumiem un jau esam nonākuši pie kādiem. Vaicāšu arī tev dziesmu, kuru es varētu pievienot podcast playlistē, varbūt tev ir kas iesakāms? Jā, tā kā mēs arī vairākas reizes pieskārāmies izaugsmē un ka jāmēģina paņemt tas labākais un jāsaprot, kas ir tas lietas, ko uzlabot, tad es labprāt ieteiktu dziesmu Coldplay Up and Up. Paldies tev vēlreiz par sarunu, bija ļoti interesanti un man daudz pārdomu tagad par visu šo tēmu ir un kas zina, jā, varbūt tiksimies vēl un apspriedīsim to, kas būs aktuāls attiecīgi tajā brīdī. Paldies un tā. Paldies.